Re, viss ēters ir te! Erudīta, daudzpusīga, ar spilgtu māksliniecisko rokrakstu. Tādu Latvijas Nacionālās bibliotēkas 4. Stāva Ātrija galerijā skatītājiem līdz pat rudenim vēlas atklāt mākslinieci Jeļenu Antimonovu. Pēc Jeļenas Antimonovas nāves 2002. Gadā ir bijušas vairākas izstādes, kur ir bijušas skatāmi viņa darbi. Un tās vairāk ir bijušas klasiskas grafikas izstādes, bet mēs, veidojot šo izstādi Latvijas Nacionālajā bibliotekā, nolēmām darīt mazliet savādāk. Mēs sadarbojāmies ar mākslinieces ģimeni un mēs ieguvām materiālus, kas parāda viņas daudzpusību. Piemēram, izstādē ir skatāmi arī ļoti grezni ādas iesējumi, tāpat piemēram arī no mākslinieca ģimenes mēs deponējām lelli, jo ir zināms, ka 90. gados viņa aizrāvās ar lellēm, viņa interesējās par leļu kolekcionēšanu. Tāpat mēs arī, piemēram, esam filmējuši un izstādē var redzēt viņas pašas pašizdokli, kas nāca klajā 1996. Gadā, kad viņa ilustrē nerātnās dainas. Kad es biju jauna meita, es 9 izturēju. 3 nokāpa, 3 uzkāpa, 3 apkārt lakstījās. Mēs atteicāmies no vairāk vai mazāk zināmās ilustrācijas, bet parādījām, teiksim, to pašu datorgrafiku iesējumus, personīgās mantas, kas ir tā kā artefakti no darbnīcas, mazlietiņu litogrāfiju. Mazlietiņa ilustrācijas, bet kuras arī darbojās kā vienkārši akvareļi. Priekš manis viņam bija tāda kā apslēptā pērle, es esmu mazliet dzirdējis, bet nekad nebija tā saskāries ar tādu, nu tieksim, tādu arī kronoloģiju un tādu lielu darbu dažādību. Mākslinieca mēdza sevi salīdzināt ar sengrieķu mitoloģijas varoni Sīzifu, kuram mūžīgi bija kalnā jāveļ smags akmens. Savukārt draugiem likās, ka viņa iemiesos čelmīgo Kolumbīni no itāļu delartiskās komēdijas. Abi šie tēli arī satiekas izstādes nosaukumā. Zane Brikmane, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.